Braukšanas apstākļi šorīt no rīta vietām ir apgrūtināti. Lielākajā daļā valstī ceļi ir slideni un aplidojuši, bet dienas laikā situācija pakāpeniski uzlabosies. Un šodien no rīta arī gaisa temperatūra valsts austrumos joprojām saglabājas zem 0 grādiem, citviet 0 plus 4 grādi. Un debesis skaidrojas, un arī šī diena Latvijā būs saulaina, mākoņi būs pavisam maz, un gaisa iesils līdz plus 2, plus 7 grādiem vietām, saulē sildot pat līdz plus 8 grādiem. Arī Rīgā šī diena aizritēs bez nokrišņiem, saulainu brīžu būs daudz, un gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 2, plus 4 grādiem. Tālākajās dienās gan Latvijā mākoņu daudzums palielināsies, sagaidīsim arī nelielus nokrišņus naktīs, jo projām pieturēsies sals un augstāks būs valsts austrumos, bet dienu laikā temperatūra no 0 līdz plus 5.